četri uz koferiem, uz ņēmu apgriezienus. Ok, 50, we can go. 60! Prusaki Kasablankas viesnīcā. Nē, viesnīca, prieks, ir kritis. Pussala pilsētas centrā, kur valda maģija, šamaņi un burvji. Dedinas veces. Viņām ir beigta vista blakas. Vai ceļotāji tur ir drošībā? Vispsihākais man likās, ka tur bija melna kaza, kas tur gāja kaut ko un locījās vēl pa vidam. Un... Ko par Katrīnes saulietes izklaidēm teiks pārējie? Tad es jau gatavojos, ka tā diena varētu būt tāda... Ceļojumu šovs 4 uz koferiem. Sestdienās plus 9:00 vakarā.